ziņās izlasīju, ka Krievijā ir radušies dzimuši desmitīši kaut kādai dāmai. Kā tur trešā elpa, cik viņai elpas iedomājies tur? Jā, Tagad ir no, divi varianti, vai nu braukt pie viņiem, vai nu iet, iet vakarā uz konci, skatīties to trešo elpu. Nu, tā kā adresi īsti nav zināmi. Nu, vat es... Kaut kur krievi? Zinu, krievi kā? Agnes Zeltiņas blogā es to kā katru rītu apskatās. Nu, tie, kas vēlās apskatās tajā blogā, tiem, kam ir brīvs piekdienas vakars, tiekamies arēnā. Skaidrs zināms ir mērķis un mēs uz to ejam. Mūsu soļi ištaks tāpēc, kas gadās pa ceļam. Vārdi māc, bet vienmēr bija zināms, ka piemēr aizrauj. Tad būsim kā piemērs mēs tiem, kas dīkstāvē aizaug.